Esmu Mikls Pelviņš, Centrālās finanšu līguma aģentūras vidus un digitalizācijas projekta atlases nodaļas vecākais eksperts. Un iesāksim tātad pastāstīsim par kāda tad īsti ir mūsu pasākumā piedāvātie tehniskie risinājumi. Visupirms ar to, kurš šobrīd mums ir aktuāls, pieslēgums centralizētai siltuma apgādes sistēmai, un tur es lūkšu Edgaru Vīgantu pastāstīt, kas tad īsti ir un kā viņi darbojas, šī te centrālā siltuma apgādes sistēma. Labdien, mēģināšu pavisam īsi. Centralizētā siltuma apgādes sistēma mūsdienās ir vismodernākais un uz nākotni vērstais siltumapgādes veids, kas ārzemēs, teiksim, Dānijā ir ļoti labi attīstīts, un visi individuālie patērētāji ģimeņu mājas ir laimīgi, ja viņiem ir iespēja pieslēgties centralizētai siltumapgādes sistēmai, kura piedāvā gatavu produktu, un mājasaimniecībai nav jānodarbojās ar tehnoloģijām un lietām, ko viņa varētu nedarīt. Tāpēc mums varbūt no vēstures ir atmiņā daudziem arī negatīvas lietas no centralizētās siltuma apgādes, bet gribu vērst uzmanību uz to, ka mūsdienās centralizētās siltuma apgādes uzņēmumi ir patiešām ļoti labi attīstījušies, investējuši modernās tehnoloģijās, samazinājuši siltumenerģijas zudumus un avāriju skaitu. Un, ja kādam joprojām liekas, ka centralizētā siltumapgāde ir kaut kas novecojis un padomju laika līmenī, tad tas nav taisnība. Vienīgi šajā sadaļā, kur būtu jāpieslēdzās centralizētā siltumapgādes sistēmai, apgrūtinājums zināmā mērā varētu būt tas, ka šai pieslēguma daļai ir nepieciešams projekts, un šī projekta izstrādāšana var aizņemt diezgan daudz laika, un tur droši vien tie, kas pirmajā kārtā paspēs pieteikties, tie paspēs, bet pēc tam varētu būt apgrūtināts kā kurā pilsētā, bet šī projektēšanas saskaņojumi mūsdienās prasa daudz laiku un arī samērā lielus līdzekļus, kas nav vienmēr proporcionāli šī pieslēguma garumam. Ja mēs esam atrisinājuši jautājumu ar pieslēgumu, tad tālāk mums nav nepieciešami katli vai kādas siltumražošanas iekārtas, jo mēs jau saņemam gatavu produktu ar temperatūru atbilstoši ārā gaisa temperatūrai, kāda ir nepieciešama. Un tad attiecīgi mums ir jāatrod vieta, kur uzstādīt siltummezglu, ja mums ir projekts paredzēts tikai apkurei, tad siltummezglis pietiek ar vienu siltummaini un attiecīgi regulējošu armatūru, kas varētu būt arī finansiāli salīdzinoši pievilcīga cena un lētāk nekā katli un citas iekārtas. Ja mums ir nepieciešams arī karstā ūdens apgādei, tad šis siltummezglis nepieciešams ar diviem siltummaiņiem, un tad attiecīgi jau jārēķina izmaksas un var salīdzināt ar citām siltumapgādes sistēmām. Tālāk, ja ēkā nav ierīkota centralizētā siltumapgādes sistēma un karstūdens apgādes sistēma, tad attiecīgi viņu arī var izbūvēt programmas ietvaros. Tas būtu viss par šo. Jā, un es tad īsumā mēģināšu apstāstīt, kā tad var nonākt līdz šai te centrālajai siltumapgādes sistēmai savā mājoklī. Tad vispirms jāsazinās ar savas pašvaldības pilsētas šo te attiecīgo siltumenerģijas piegādātāju jeb operatoru, kuram tad tiks sniegts iesniegums, pieprasīti tehniskie noteikumi, kur tad operators tos dos. Tālāk jau iesniedzējiem jāvēršas
pie projektētāja, kurš izstrādās būvprojektu, un tad, kad būs šis būvprojekts gatavs, tiks saskaņots ar operatoru, ar pilsētas būvvaldi vai īpašniekiem zemes vai ēku, kas tiek iesaistīti būvniecībā. Un tad, kad jau būs darbi pabeigti, tad tiks pieņemts eksploatācijā un siltummezglas būs uzstādīti siltumskaitītāji un noslēgts līgums par pakalpojumu izmantošanu. Iesaku apzināt arī kaimiņu interesi, jo tā varbūt ir iespējams šos sākotnējās izmaksas samazināt, piemēram, ja atrodas ēkas tū un vai varbūt vispār ir pilsētā kāda iela vai rajons, kurš vēl nav ar siltumtīkliem, tad varbūt iespējams ir kooperēties un šādā veidā samazināt sākotnējās izmaksas un palielināt tad operatoru interesi veikt ieguldījumu šajā. Jā, tālāk parunāsim par priekšrocībām un trūkumiem, un es lūkšu Edgaru pastāstīt, kas tad ir tas labais un kas trūkst. Es jau iepriekš minēju, ka galvenās priekšrocības ir tas, ka mums nav nepieciešams pašiem nodarboties ar siltumenerģijas ražošanu, un siltummezgli darbojas praktiski bez trokšņa, mums nav nekādu putekļu, nav jāuztraucās par kurināmā iepirkšanu, un ja izmantojam cieto kurināmo, tad arī par iekārtu tīrīšanu un pelnu aizvākšanu. Kā jau teicu, mūsdienās centralizētā siltumapgāde ir ar augstu uzticamību, un uz to kvalitāti, ko mēs paļaujamies, tiešām ir pamats ticēt, ka mēs to saņemsim, jo centralizētās siltumapgādes sistēmas darbība nodrošina tiešām augstu kvalificētu speciālistu, profesionāļi, kas palīdz tiešām iegūt augstas uzticamības un kvalitātes produktu, atšķirībā tad, ja ar siltumražošanu nodarbojamies mēs paši kā mājsaimniecības ietvaros. Pie trūkumiem varētu minēt to, ka tomēr centralizētā siltumapgāde ir infrastruktūras objekts, un kā no kurā pilsētā mēdz būt varbūt dažkārt politiski lēmumi vasarā pārtraukt centralizētās siltumapgādes darbību. To visu var paredzēt, tas iepriekš ir saskaņojams jau arī gan ar pašvaldību un pašvaldību siltumu uzņēmumiem. Ir pilsētas, kur tas tradicionāli tā notiek, tad attiecīgi jāizskata iespēja saņemt centralizētās siltumapgādes pakalpojumu apkuras vajadzībām, kas arī varētu būt ļoti izdevīgi. Un pieslēguma izmaksas, kā jau teicu, pašam siltummezglam varētu būt mazākas nekā apkuras iekārtai, bet šis pieslēguma izmaksas ir grūti prognozēt, tas ir atkarīgs no katras individuālās vietas. Un vēl tāds varbūt moderns faktors ir, ka mūsdienās ir īpaši jaunā paaudze pievērš uzmanību tam, ko viņi patērē, kādus produktus, teiksim, pārtikas veikalā skatās plauktos, no kā ir ražoti tie produkti, ko viņi patērē savā ģimenē. Tad arī siltumam ir savas izejvielas, kas varbūt jaunai paaudzei ir svarīgas, no kā tiek ražots tas siltums. Mūsdienās centralizētās siltumapgādes uzņēmumi sniedz iespējas informēt savus patērētājus par to, no kā šis siltums tiek saražots, cik atjaunojamā enerģija, cik fosilā, un kādi ir plāni nākotnēji, un es pieļauju, ka nākotnē mēs varēsim arī noslēgt līgumu, lai tā siltumenerģija, ko mēs saņemam, ir tikai saražot no atjaunojumiem resursiem līdzīgi, kā tas jau mūsdienās ir ar elektrību. Paldies. Jā, nu, tad otrajā uzsaukumā ir iespējams pieteikties siltumsūkņiem, un tie mums ir vairāki veidi, un
lūkšu Edgaru pastāstīt, kā tad viņi darbojas un ar ko viņi labi. Nu, siltumsūkņi ir viss jaunākā tehnoloģija, kas arvien straujāk ienāk mūsu sadzīvē. Un tas siltumsūkņa princips visvienkāršāk tā īsi izskaidrot, ka tas ir līdzīgs leduskapa darbības principām, tikai mēs izmantojam to pretējā virzienā. Ja leduskapī mums ir kontūrs leduskapa iekšpusē, no kura mēs siltumu ar kompresoru vai citas tehnoloģijas palīdzību novadam ārpus šīs leduskapja telpas vai tilpnes, tad, ja mēs siltumsūkni izmantojam apkurei, tad process ir pretējs. Mēs palielinam temperatūru tām siltuma avotam, ko mēs varam iegūt un ko mēs izvēlamies ārpus ēkas, un tad ar siltumsūkņa palīdzību palielinām temperatūru siltumnesējam un izmantojam telpu un ēkas apkurei un karstā ūdens sagatavošanai. Par tehnoloģijām varbūt varam iet uz nākošo slaidu. Ja mēs skatāmies zeme, pa to siltumu sūkņi, kas siltumu iegūst no zemes, tad varētu būt, kā šeit attēlā redzams, horizontālā tīklojuma tehnoloģija, kur mums ir nepieciešams tad attiecīgs zemes laukums vai teritorija, atkarībā no nepieciešamās jaudas, kas mums ir nepieciešama, un atkarībā no grunts sastāva un mitruma, tad var aprēķināt, cik liela teritorija mums ir vajadzīga, kurā jāiegulda ir šis cauruļu tīkls, no kura mēs varēsim iegūt mums nepieciešamo siltumenerģiju. Nu, tas ir jāizvērtē, varbūt ne pie visām ēkām ir pieejams šāds laukums. Tad jāņem vērā arī, kad uz šī laukuma mēs neko daudz virsū nevaram stādīt, mums jāsaglabā zāliens. Nākošā modernāka tehnoloģija, ko daudz izmanto Skandināvijā, tas ir zemes siltuma sūkņi izmantojot urbumus. Latvijā pašlaik šādas tehnoloģijas ir kļuvušas stipri dārgas, tieši urbšanas tehnoloģija. Un nezinu, vai Latvijā šī tehnoloģija būs konkurētspējīga ar, pēc tam runāsim par gaisa siltuma sūkņiem, šīs tehnoloģijas attīstās vairāk, bet šeit trešajā attēlā ir redzama iespēja arī siltumu iegūt no ūdens tilpnes. Šī no siltuma iegūs viedokļa ir visefektīvākā tehnoloģija, jo šis siltuma pārneses koeficients ir visaugstākais, un mums ir jāizbūvē ievērojami mazāks cauruļu tīklojums, kas būtu lētāk. Vienīgi šeit jāpievērš uzmanība, ka diezgan laika gaitā pieredze rāda, ka varētu rasties problēmas ar šī cauruļu tīkla nofiksēšanu šajā ūdens tilpnē. Vienkāršāk ir tad, ja šī ūdens tilpne ir ar stāvošu ūdeni, kāds dīķis vai ezers ar ūdeni, kur nav sevišķas traumas, bet ja mēs ievietojam šo tīklu upēs, tad gadās, ka pavasara palu laikā vai pie ledus iešanas vai straume norauj šo enkurojumu vai šos fiksējumus un var sabojāt šo mūsu sistēmu. Nākošo slaidu lūdzu. Vēl būtu jāpiemina tehnoloģija, kas izmanto tā sauktā atvērtā tehnoloģija, kur siltumnesējs no zemes vai no vides nedarbojas, necirkulē slēgtā sistēmā, kas mums nodrošinātu šī siltumnesēja augstu kvalitāti un tīrību. Ir tehnoloģija, kur mēs varam vai no gruntsūdenī, vai arī ūdeni no siltuma tilpnēm, no urbumiem sūknēt uz siltumsūkni un attiecīgi pēc tam atdzesētu atpakaļ, bet šie ūdeņi loģiski, ka ir ar salīdzinoši netīri,
ar dažādām ķīmiskiem, varbūt dabīgiem ķīmiskiem piemaisojumiem, bet šāda tehnoloģija ir dārgāka apkalpošanā, jo šie siltumaiņi, siltumsūknī var aizsērēt un aizaugt, un šī tehnoloģija nav īpaši populāra, bet nākošā slaidā jūs redzat principu, kā darbojās gaisa un gaisa ūdens siltuma sūkņi, kas paliek arvien populārāki un arī izmaksu ziņā viņi paliek arvien konkurētspējīgāki. Sliedarības koeficients vai COP mūsdienu tehnoloģijām arvien pieaug, un es paredzu, ka visvairāk tieši gaisa un gaisa ūdens siltumaiņi būs tāda tehnoloģijas, kas droši vien visvairāk tiks izvēlētas arī šajā projektā. Un siltumsūkņu priekšrocība ir tā, ka nav nepieciešams kurināmais, tos darbina ar elektrību, elektrības patēriņš attiecīgi ir varbūt lielāks nekā katliem vai citām apkuras iekārtām, bet ņemot vērā, ka kurināmais mums nav nepieciešams, tad ekonomiskais efekts varētu būt pietiekami labs. Ir tīpaši tad, ja to uzstāda kombinācijā ar saules paneļiem un visu vai daļu no šīs siltumsūkņu darbināšanai nepieciešamās elektroenerģijas mēs varam saražot savā teritorijā. Un pie trūkumiem varētu minēt, ka, ja, teiksim, gaisa siltumsūkņiem tās cenas ir salīdzinoši ļoti pieņemamas, tad gaisa ūdens siltumsūkņu izmaksas varētu būt lielākas, teiksim, nekā katliem, bet arī ar pie zemām gaisa temperatūrām siltumsūkņi labi, pietiekami labi darbojās, kā ražotājs saka, līdz mīnus 15 un varbūt vēl nedaudz zemākām ārgaisa temperatūrām, kas, skatoties statistiku Latvijā, ir salīdzinoši īsus periodus, un tas nozīmē, ka dažas stundas vai dažas nepilnas dienas gadā varbūt šādā gadījumā mums ir jāskatās, kā piesildīt ar kaut kādiem citām tehnoloģijām. Un kā jau minēju, ja ir zemes siltumsūksnes, tas prasa papildus teritoriju, kas ir ierobežojums. Un siltumsūkņiem atšķirībā no siltummezgliem pie centralizētās siltumapgādes varētu būt tomēr paaugstināts trokšņa līmenis, kas nepārsniedz normatīvus, bet tomēr naktī varbūt tas ir dzirdams, it īpaši, ja notiek ieslēgšanās. Un siltumsūkņiem ir nepieciešama kvalitatīvāka un acīm redzot arī dārgāka apkope, nekā tas būtu siltummezgliem pie centralizētās siltumapgādes sistēmām. Un pēdējā tehnoloģija, ko mēs apskatām, ir granulu katli. Granulas ir vismodernākais biomasas kurināmā veids, ko var labi automatizēt, kur izmantošanu var labi automatizēt, iegūstot gandrīz līdzvērtīgu komfortu, kā izmantojot dabas gāzi. Granulu katli ir nu, ar dažādu attīstības līmeni, teiksim, šajā attēlā ir redzams granulas katls ar pašatīrošām dūmcaurulēm, bet neskatoties uz to vismaz reizi gadā arī šādām iekārtām ir jāveic pilna apkope, kas arī, ar ko arī ir jārēķinās, ka tās ir izmaksas. Ja skatāmies tālāk pie priekšrocībām, kā jau es teicu, ir pietiekami augsts komforta līmenis. Granulas ir vietējais kurināmais, ko neatkarīgi varbūt no cenas vārstībām, tas ir tomēr būs drošāk pieejams varbūt nekā dabas gāza brīžiem. Un arī granulu katlus arī šajā programmā varēs kombinēt ar saules paneļiem, kas ir arī būtu ļoti
Vēlams pie trūkumiem jāpiemin, ka ja mums ir katls, kas izmanto kurināmo, tas nozīmē, ka mums jādomā pa kurināmā iepirkšanu, uzglabāšanu. Visbiežāk šis kurināmais katlā vai katla rezervārā vai tvertnē mums ir jāieber ar rokām. Tehniski varētu būt risinājumi, ka to padod arī pneimotransportu un, teiksim, Latvijā ir speciāls transports automašīnas, kuras arī granulas var piegādāt un ap pneimotransportu piepildīt lielākus rezervārus pie mūsu mājokļiem. Bet tas ir dārgāk un tas pagaidām nav īsti populāri vismaz vienģimeņu mājām un mazģimeņu mājām. Kā jau teicu, nepieciešama tīrīšana un arī atšķirībā no siltumezgliem arī varētu būt trokšņu fons dzīvojamā zonā. Paldies. Jā, un noteikti vēlos arī papildināt to, ka visām šīm iekārtām ir diezgan līdzīgs eksploatācijas ilgums, 15 līdz 20 gadi. Tas ir, nu, protams, kā, cik regulāri kopj un cik kvalitatīvi to dara. Jā. Tā. Tad es tālāk pastāstīšu par papildus iekārtām. Papildus iekārtas mums ir saules paneļi, kurus tad, nu, tad pārvērš saules enerģiju elektriskajā enerģijā un to šīs pasākuma ietvaros var uzstādīt tikai kopā ar pamatiekārtu. Un konkrēti, tad, kā jau mums arī varam kolēģi iepriekš stāstīt, tad ar siltumsūkņiem un granulas apkurs katliem. Tad nevar kopā ar centralizēto siltuma apgādes sistēmu uzstādīt. Un ietvertas izmaksu pozīcijas, kas tad šajās saules paneļos ir tad paši paneļi, kontrolieris, invertors, konstrukcijas, uzstādīšana, transports, sagāde un tādas. Tad ir papildus iekārtas apkuras sistēma, kas ietver siltķermeņus, radiatorus un siltās grīdas. Te gan jāsaka, ka siltās grīdas kontūrs, tas nav domāts, kad būs arī flīzes un citi materiāli, parketi vai tam līdzīgi. Tas vairāk tīri par tehnoloģisko aspektu. Termostatiskie vārsti, vadības bloki, skaitītāji, caurules stiprinājumi, tas ir viss, kas ir nepieciešams, lai tad nodrošinātu no šiem te jūs izvēlētā pamatiekārtas, lai nodrošinātu mājoklī siltumu. Un karstā ūdens sistēma, šī ir kā atsevišķa papildu darbība tikai centralizētai siltumapgādes sistēmai, taču viņiem ietilpst vienas vienības izmaksu metodikā 7% tajā izmaksās, kas nu, ka var iekļaut pie arī citiem šiem siltumsūkņiem vai granulu apkuras katliem. Bet viņas visticamāk tajās 7% nenoseks visas karstā ūdens sistēmas izmaksas. Jā, nu, tas mums par iekārtām šobrīd viss. Paldies.